šī nav pirmā reize, kad šeit Saeimā mēs runājam par to, kā šobrīd valdošā koalīcija un premjere vai premjeras iepriekš vēlas līdzināties citu valstu līderiem. Un tā līdzināšanās, diemžēl, notiek caur privāto lidmašīnu īrēšanu, sapņiem par rezidences, premjera rezidences izbūvi ar mīkstākiem divāniem, par baristām ministru kabinetā ar baltiem cimdiem, kas apkalpos ministru kabineta locekļus. Kā šobrīd mēs secinām, arī dārgām VIP zālēm, kur pāris stundās var apēst un izdzert 4180 eiro. Un, dargie kolēģi, tas nav stāsts par VIP zālēm un šādām izklaidēm premjerei. Tā ir sistēma, tas ir veids, kā tiek uztverts valsts maks, nodokļu maksātāja nauda. Tas ir jauns zelta standarts, kas pēc tam caurstrāvojas pilnīgi visur, kur ir saistība ar valsts naudu. Un to pierāda kaut vai Andra Kulberga rūpīgie izmeklējumi. Jebkur, kur tu pacel vāciņu, apakšā ir viens un tas pats. Cilvēki, kas redz, ka mūsu valsts ministru kabineta valdības vadītāja ir uzlikusi standartu, kā Rīgas siltumā, kur Andris Kulbergs skaidri atklāja, ka konference, kur ir 3 dienas, cilvēki brauc biznesa klasēs, uzdzīvo 400 eiro vērtās viesnīcās 7 dienu garumā, un pēc tam ir neizpratnē, nu kā? Tas taču ir normāli. Tas ir tarifā. To var tarifā ielikt. Arī šīs izklaides, draugi, ir tarifā. Un apvienoto sarakstu varbūt netik daudz uztrauc premjeras vēlme līdzināties citu valstu līderiem, caur luksu pakalpojumiem, caur komfortu, bet tas, ka tas ir uzlikts kā jaunais zelta standarts Latvijā, iedvesmojot citas valsts iestādes, kapitāla sabiedrības, visus, kam ir piekļuve un tiesības lemt par nodokļu maksātāju naudu, sāk dzīvot zaļi. Līdz ar to mums ir precīzi jautājumi par šiem ekskluzīvajiem pakalpojumiem, kur pāris stundās ir iztērēti 4000. Mēs sagaidām premjeras skaidras atbildes.